Krista vairāk iezīmē tos procesus, kas notiek visā pasaulē un kā Eiropas centrālā banka uz tiem reaģē. Un tad es savā prezentācijā vairāk centīšos koncentrēties tieši uz Latviju, kā tie globālie procesi ietekmē Latviju un kā tā Latvijas inflācija tālāk ietekmē dažādas cilvēku grupas. Es domāju, nevienam nav šaubu, ka inflācija Latvijā pašlaik ir tāda ļoti karsta tēma, kuras aktualitāte ar vienu pieaug. Un tad daži ziņu virsraksti, kā piemēram benzīna cena gada laikā pieaugusi par 25%, elektrības cenas atsevišķiem lietotājiem pieauga par 40%, Rīgas siltuma enerģijas tarifs pieauga par 27% no septembra un turpinās augt vēl par 16%, Jūrmalas siltuma pieaugs par 21%, atkritumu apsaimniekošana Rīgā un Pierīgā solās būt pat par 50% dārgāk. Un tajā pašā laikā Latvijas banka inflāciju prognozē tikai 2,8%. Diezgan būtisks atšķirības, vai ne? Nu, kāpēc tā pie tā arī nedaudz pieskaršos prezentācijā? Man liekas, pirmā lieta, jā, varbūt ar konkrētu piemēru mēģināšu to visu izskaidrot, pirmā lieta, kas jāatcerās, ir, ka inflācija, tas nav kādas vienas preces vai viena pakalpojuma cenu pieaugums. Tas ir tāds vidējais līmenis, kas tiek sarēķināts atbilstoši dažādiem svariem. Un šeit piemērs ar Rīgas siltumu, kas novembrī pacēlis cenas par 16%. Nu, es ticu, ka ļoti daudzi Rīgas iedzīvotāji, saņemot rēķinus, izlems, ka turmāk dzīvoklis staigās džemperos, nevis tēkraklos, bet tā ietekme uz inflāciju kopumā Latvijā mēs aprēķinām, ka tā ir tikai 0,04% to gala ciparu. Tāpēc tā, pirmkārt, nu, Rīga nav visa Latvija, un siltums nav vienīgais, ko mēs patērējam. Tā arī ietekme sadalās pa gadiem. Ja tās izmaiņas notiek tikai novembrī, tad daļa no ietekmes ir jūtama šogad, daļa ir jūtama nākamajā gadā. Bet pēc būtības tas iemesls cenu kāpumam tomēr ir meklējums arī tajās globālajās tendencēs, straujājā dabas gāzes cenu pieaugumam. Tātad jautājums ir, kas notiks tālāk. Un tās nākotnes attīstības tendences ir atkal jautājums par pieprasījumu un piedāvājumu. Pieprasījumu tādā ziņā, piemēram, cik silta būs ziema, cik daudz būs vajadzīgs šis patēriņš. Un no piedāvājuma, nu, kādas būs gāzes pieaugumas un arī kādas ir iespējas saražot un izmantot citu veidu enerģiju. Kā piemēram var minēt, ka šis straujais cenu kāpums siltumam nav bijis vērojams gluži visā Latvijas teritorijā. Ir citas pašvaldības, kur cena siltumam pat ir samazināsies, kā piemēram Ķekava vai Rāmava. Un tie iemesli ir pirmkārt, kad dažās vietās tiek izmantot citi resursi, kā piemēram biomasas izmantošana, vai arī, ja gāzes piegādes cenas, tie cena ir fiksēta ilgākam laika periodam. Un tas, kas iepriekš bija minēts divos virsrakstos, un tas, ko mēs presē redzam par milzīgiem cenu kāpumiem kādai precei, iespējams, jā, ka atsevišķi cilvēku maciņā tas ir ļoti, ļoti izjūtams, bet skatoties tālāk uz Latviju vidēju, uz to, kas, kā mainās inflācija, tur tā ietekme tā kā izlīdzinās. Viņi vairs nav 40%, viņi nav 20%, tas tiek sadalīts, tā kā skatās, kas notiek visā Latvijas teritorijā. Tomēr es jums nevēlos stāstīt, ka enerģijas cena nepieauga, enerģijas cena pieaug strauji. Ja Krista rādīja, kāda ir situācija Eiropā, nu šeit līdzīgs grafiks, lai redzētu, ka arī Latvijā tomēr tās enerģijas cenas izmaiņas ir tas galvenais, kas inflācijas kopējo ciparu maina. Ja pagājušā gadā enerģijai bija daudz mazāks pieprasījums, piemēram, sākoties visiem ierobežojumiem, krita pat pieprasījums pēc dagvielas, un dagvielas ražotāji nezināja, kur to visu likt, un cenas kritās, kad cilvēki varēja stāvēt rindās, jo, nu, rekur dagvielas uzpildes stacijās bija zem cena dagvielē, tad šeit pašlaik visi ir apgriezies kājām no gaisā, un enerģija ir tā, kas sniedz lielāko ieguldījumu inflācijas pieaugumam. Un tad, ko ar to enerģijas cenu darīt? Pirmkārt, tā enerģijas cena sasniedz
praktiski visus iedzīvotājus, jo tā ietekmē tālāk dažādu produktu, dažādu pakalpojumu cenas. Un sasniedzot iedzīvotājus, kā jau pēc inflācijas pamatlietām, ko arī skolāniem tālāk māca, kad tas visvairāk sāpīgāk ietekmē tos cilvēkus, kuriem ir fiksēti ienākumi. Ja viņiem iepriekš bija kāds ienākuma līmenis un tas nemainās, tad, protams, par tiem pašiem ienākumiem var nopirkt mazāk preces un pakalpojumus. Tas arī nav nekas jauns, tāda problēma ir bijusi jau gadiem un ilgstoši, tāpēc tiek meklēti dažādi risinājumi. Viena lieta, kā piemēram, kāds varētu būt risinājums, ir, lai pensionāri tomēr tiktu līdzi kaut daļai tās pirktspējas zudumam, tad viņa pensijas tiek indeksētas. Nu, kā piemēram, Latvijā šogad un nākamgad šim procesam paredzēti vairāk nekā 120 miljonu eiro, kas, nu, nezinu, liela vai maza nauda, no pensionāru viedokļa skatoties, varbūt tā pensija tomēr nepieauga, tik, par cik pieauga viņa izdevumi. Bet šeit ir dažas lietas. Pirmkārt, šis mehānisms nav tāds ātri reaģējošs. Indeksācija notiek reizi gadā. Nu, ir noteikumi, kad pie ļoti lielas inflācijas iespējams to veikt arī biežāk. Mehānisms nav īpaši elastīgs un arī neaizsniedz gluži visus cilvēkus, kuriem ir šie fiksētie ienākumi, jo varbūt dažādi pabalsti, kas netiek pārskatīti arī ilgākā laika periodā. Tas, kas pēdējā laikā Latvijā vēl ir parādījies, ir valsts vēlēšanās atbalstīt mazāk aizsargātas iedzīvotāju grupas, kā piemēru minošos šo atbalstu elektrības rēķinu nomaksāju daudzbērnu ģimenēm, no maznodrošinātiem invalīdiem. Nu, tas tāds tā kā pagaidu mehānisms, iespējams piesaucot Covid krīzi, piesaucot to, ka tās cenas ir cēlušās, bet nu, tā kā īslaicīgi vismaz dodot iespēju daļu no šiem cenu pieaugumu tā kā samazināt. Vēl arī Latvijā 20 eiro izmaksa vakcinātiem senioriem, kas to lemjot tika pieminēts enerģijas cenas reāli, tas ir nu, tos naudiņus saņem un var vēl tērēt kā vēlas. Tomēr nu, visi šī ir tādi uzplaiksnījumi, tādi īslaicīgi naudas došana, kas nu, īsti neatrisina to ilgtermiņu problēmas. Nu, jā, varbūt situācija nedaudz atšķirīga tiem cilvēkiem, kas strādā, bet nu, par to es pieskaršos nedaudz tālāk prezentācijā. Un kādi būtu ilgtermiņa risinājumi? Jā, nu, tad nav tāda viegli ilgtermiņa risinājumi. Viens ir iespējams skatīties uz tādām lietām, nu, kā tad to enerģiju patērēt mazāk, kaut kādu gan zaļāku viņu vai, piemēram, kaut kādas energoefektīvākas iekārtas, bet, nu, droši vien, ka tiem cilvēkiem, kas saskars ar problēmām apmaksāt rēķinus šodien, nu, viņiem arī iespējams nav to līdzekļu, lai uzstādīt saules baterijas vai nopirkt to labākās kvalitātes veids mašīnu. Bet, nu jā, ilgtermiņa jautājums ir, kā palīdzēt cilvēkiem, kuriem ir arī fiksēti ienākumi, lai viņi tik būtiski neciestu. Un vēl viena lieta, kas varbūt ir aktuāla un kas skar ļoti daudz, praktiski viss cilvēks, ir tas, ka aug pārtikas cenas. Viņas aug Latvijā, bet viņas aug arī citvietā pasaulē, un tie iemesli tur arī ir dažādi. Pirmkārt jau, nu, kad dagviela paliek dārgāk, to visu pārvadāt un sarežot, ir problēmas piegādes ķēdēs. Vēl viens iemesls, kāpēc tās pārtikas cenas ir kāpuši, tā tad ir, kur vēl daudz ražo dažādas pārtikas produktus. Iepriekš tur strādāja iestrādnieki, kur tagad ir atgriežušies vairāk savās dzīves vietās iepriekšējās, un tas darba spēks trūkst. Piemēram, Latvijā konkrēti arī šis gads nav bijis diezko veiksmīgs, ir bijusi sausa vasara un lietains augusts, kas nozīmē, ka raža samazināsies pat par piekto daļu. Lai gan no lauksaimnieka tāda īpaša kategorija, man liekas, ka viņi vienmēr atradīs kādu iemeslu, kāpēc sūdzēties, kāpēc tā raža nav laba, bet nu, es uzskatu, ka šogad tas iemesls varētu būt tās diezgan pamatots. Un papildus tam ir paaugstinājies pieprasījums un vēlme veidot uzkrājumus gan cilvēku, gan arī augstāku kādas valsts līmenī, kad nezinot to, kādas būs iespējas nopirkt nākotnē, kāda būs cena, iespējams, ka arī
tiek vairāk veidot šie uzkrājumi, palielinās pieprasījums. Pārtikas cenu jautājumā varbūt pēdējā laikā ceļš Latvijā ir izskanējuši domas, ka nu, ienāks jaunais tirgus spēlētājs Līglis un tāpēc pārtikas cenas samazināsies. Tomēr šeit es ieliku jums tādu garāku grafiku, lai var redzēt, piemēram, kas te notika Lietuvā, kad Lietuvā atnāca Līgli. Zaļā līkne 2016. Gada vasara Līglis atvērās Lietuvā un praktiski nu, nav redzams nekāds tāds efekts, ka tad Lietuvas cenas ilgtermiņā vai būtu daudz zemāks nekā kaimiņu valstīs. Tāpēc tas arī Latvijā. Protams, kaut kādu ietekmi tas varētu atstāt un atstās, bet nu, tie paši banāni, kas bija pat 40 vai mazāk centiem pieejams, nu, tagad jau maksā eiro, ka tā ietekme ir tāda ļoti īslaicīga. Un vēl kā piemēra, varbūt kādā virzienā kā padomāt, es gribētu ar jums parunāt nedaudz par koksni. Varbūt jūs atceraties, ka vasarā un gada sākumā bija ļoti tā izteikta arī ziņās tāda tēma, ka koksnes cenas ir ļoti, ļoti augstu uzkāpušas. Un kāpēc viņas bija uzkāpušas? Tāpēc, ka pandēmijas sākuma posmā tirgotāji gaidīja, ka būs mājokļu tirgus sabrukums. Bet tas nenotika. Tā vietā bija tieši pretēji procesi, ka attīstījās būvniecība, attīstījās mājokļu uzlabošana un atkal pieprasījums strauji augu piedāvājums netika līdzi. Bet tas bija tā kā šī gada sākumā vairāk arī redzams, kas notika pēc tam, tad, kad cenas bija augušas, tad piedāvājuma pusē saprata, ka nu, šitās augstās cenas ir pietiekami labs iemesls investēt, ir pietiekami daudz iemeslu, kāpēc tieši palielināt piedāvājumu, lai no tām augstajām cenām nopelnītu. Palielinājās piedāvājums un tajā pašā laikā pieprasījums stabilizējās. Ir sevišķi tajās valstīs, nu, arī Latvijā uz vasaru, kad viss vērās vaļā, palielinājās vakcinācija, palielinājās cilvēkiem iespēja atkal tērēt naudu kaut kam citam, ne tikai būvniecībai, tad pieprasījums samazinājās. Un kāpēc es par to runāju? Varbūt nu, nepasaukot uzreiz atbildi, bet aicinot padomāt, ka nu, vai kaut kas līdzīgs mūs negaida arī energoresursu tirgu, ka pašlaik tās augstās cenas, viņas ir nu, tā pieprasījuma un piedāvājuma konflikta rezultātā, bet augstas cenas tomēr piedāvājumu motivē ieguldīt, piedāvājumu motivē nu, mēģināt to pēļņu iegūt. Un tāpēc arī varbūt mēs neuzskatām, ka tā energoresursu cenas būs tik augstas un vēl turpinās augt arī ilgtermiņā, ka tomēr jāsagaida, ka kaut kādā brīdī mēs to stabilitāti atkal sasniegsim, kad nebūs tik strauši energoresursu cenu pieaugums. Un vēl es vēlēju jums parādīt, un kolēģi sagatavoja tādu infografiku, man liekas, interesanta par cenu dinamiku pēdējo gandrīz 20 gadu laikā. 20 gadu diezgan ilgs laika periods, tomēr pat šādā griezumā skatoties nav tā, ka gluži visām precēm cenas pieaug un tikai pieaug. Kā piemēram apģērbi un sakari šajā laikā pat ir kļuvuši lētāki. Tāpēc atkal par inflāciju, kad nu jā, ir lietas, kurām cenas pieaug, bet ir lietas atkal, kurām samazinās. Nu, piemēram, skatoties uz Latviju pēdējā gada statistiku, atsevišķiem produktiem, kā augļi vai kafija, vēl dažiem, nu, arī tās cenas pat ir samazinājušās. Bet, nu, protams, kopējais efekts ir tā, ka kopā vidēji cenu līmenis ir pieaudzis. Šeit es varbūt vēl jums nedaudz parādīšu, ko tad uzskata piedāvājuma puse, kā tās cenas izmainīsies. Grafikā ir attēloti tā ražotāju aptauju rezultāti, ražotāju inflācijas gaidas, tur gan, nu, ja viņi ir tur piesējuši, tas nenozīmē, ka ražotāju gaida inflācija 60%, tas nozīmē, ka 60% no tiem aptaujātājiem ražotājiem ir teikuši, ka viņi sagaida, ka tuvāko 3 mēnešu laikā inflācija pieaugs. Un šeit pēdējie aptaujas rezultāti no vasaras beigām un
praktiski visās nozarēs uzņēmēji sagaidīja, ka tuvāko 3 mēnešu laikā šeit tieši pa Latviju, Latvijā cenas pieaugs. It sevišķi visvairāk to cenu pieaugumu gaidīja būvniecības sektors un arī mazumtirgotāji un citi. Tās cenas arī bīd uz augšu, tas augošais pieprasījums un ka jauda noslodzē arī Latvijā diezgan augsta, tajā pašā laikā uzņēmēji vēl ar tām investīcijām diezgan piesardzīgi, kā arī piegādes ķēžu problēmas visā pasaulē, jo tomēr ir nepieciešami resursi produktu ražošanai. Jā, nu pašlaik tas lielais nezināmais Latvijā ir, kas notiks ar Covid ierobežojumiem, vai tie tiešām šie stingri ierobežojumi beigsies pēc mēneša un cik liela tam būs ietekme, bet tur jau tomēr jāstās, kā attīstās tā saslimstība un kādi būs tie turpmākie lēmumi. Un šeit mēs nonākam atkal pie Latvijas Bankas prognozēm. 4,8% tā bija Latvijas gada inflācija septembrī. Nav gluži tie 2,8, ko es jums solīju, bet 2,8 būtu, ja mēs skatītos visu 2021. Gada vidējo līmeni. Bet pašlaik, kad nogalē, tomēr tā gada inflācija Latvijā pieauga, un mēs sagaidām, ka šī gada beigās un nākamā gada sākumā gada inflācija Latvijā būs ap tiem 5%. Tomēr visticamāk nākamā gada laikā tā nostabilizēsies, un šeit, ja ne pa mēnešiem, bet pa gadu kopumā, tad sanāk, ka no šī gada 2,8 sagaidām, ka nākam ir nedaudz pieaugs un pēc tam atkal samazināsies. Bet tajā pašā laikā varbūt paskatoties klāt ne tikai inflācija, bet kas tad notiek ar algām, es teiktu, ka šī kāda alga pieaugums Latvijā ir bijis tāds diezgan iespaidīgs, ir cevišķi Covid apstākļiem, ka vidējā darba samaksa Latvijā augus par 8,9%. Tāda mūsu prognoze, pašlaik dati ir vēl tādi diezgan spēcīgi, rāda, ka tā prognoze varētu tikt īstenota, un arī nākamajos gados sagaidām, ka alga pieaugums tomēr pārsniegs inflāciju. Tas varētu liecināt, ka tomēr vismaz strādājošiem tā situācija nav tik bēdīga, ka viņi spēj tikt līdzi pieaugušajām cenu līmenim. Bet, protams, tad ir jāskatās, ka algas auga pirmkārt ne jau visiem. Ja skatās pa dažādām nozarēm, tad lielākais pieaugums algām ir bijis veselības aprūpē, būvniecībai. Un tad ir tādas nozeres, kas pandēmijas dēļ tomēr ir krietni vairāk cietušas, kā izmitināšana, ēdināšana, arī transports, kur tā salu pieaugums ir bijis daudz mērenāks. Un, protams, šeit ir runa arī tieši tikai par nodarbinātajiem. Jāsaka gan, ka bezdarbs pandēmijas laikā nav būtiski pieaudzis, tāpēc, ka iepriekšējo viļņu laikā bija sniegti tie dīkstāvs pabalsti, kas arī mazināja bezdarba pieaugumu. Un tad tagad jau runāts arī par šo procesu, kas tagad būs ierobežots iespējas darboties cilvēkiem, kad arī valsts atbalsts tiks sniegts. Un vēl par algām, par to, ka neaug visiem, šeit varbūt tāda uzskatāmāka, nezinu, cik viegli uztverams, bet vēlos parādīt, ka vairāk pieaug to cilvēku skaits, kas saņem lielās algas un mazāk tiem, kam ir mazās algas. Tas nozīmē, ka algas aug tiem, kam jau tāpat viņas ir diezgan augstā līmenī. Tiem, kam bija zemes algas, iespējams, ka tas saistīts arī ar kaut kādiem tiem sektoru dalījumu, jo tāpat izmitināšana viņiem bija salīdzinoši zemākas algas, tiem arī tā situācija nekļūst diezko labāk. Tāpēc, tomēr rodas tāda palielinās plaisas ar starp iedzīvotājiem, kuriem tie ienākumi ir lieli un auga vēl straujāk, un tiem, kuriem tomēr vai nu ir ierobežotas iespējas strādāt, vai viņi jau pašlaik saņem diezgan mazu atalgojumu. Un šeit varbūt kopsavilkums vai dažas lietas, ko vēlos, lai jūs atceraties. Pirmais un galvenais ir, ka cenu pieaugumu cilvēki neizjūt vienmērīgi. Un tas, jā, mēs redzam kādu
preci vai pakalpojumu, ka viņš ļoti, ļoti būtiski pieaug un tā cena pieaug, nu, tad nav uzreiz jāvaino, kad inflācijas statistika ir nepareiza, bet jāatcerās, ka nu, mēs nepatērējam tikai to vienu preci, Un iespējams, ka mums cena pieaug, iespējams, ka mūsu tas siltuma apgādes rēķins pieaug, bet nav kādam citam, kas dzīvo laukos, kuri ir krāsni ar malku, un viņam tā situācija ir savādāka. Un, protams, šajā laikā situācija sliktāk ir cilvēkiem ar fiksētiem ienākumiem, bet nu, nodarbinātajiem vispārīgi situācija ir labāka, lai gan nu, ne visiem. Ir nevienmērīgs pirktspējas pieaugums. Tātad vēlreiz, ka Latvijas inflācija būtiski ietekmē, kas notiek globālo resursu tirgos, nu, tur mēs daudz ko nevaram ietekmēt, bet nu, jāpieņem situācija, kāda ir, un to jādzīvo. Bet nu, varbūt ir tas cerības stariņš, ka nākamgad cenas turpinās augt, bet nu, ne tik strauji, kā tas notika pašlaik. Jā. Tas arī viss. Jā, labdien, sveicināti. Man ir jautājums par šiem te statistikas datiem par algu paaugstināšanos. Vai tajos ir iekļauta fiksētās algas palielinājums vai šīs tas saucamās piemaksas? Nu, jo mani pārsteidz tas veselības sektora. Jā, tajās algās tas ir kopējais algu pieaugums vidējais. Tur man grafikā es par to nerunāju, bet tur bija arī tas, ka tā daļa šeit labajā pusē, tur ir sadalījums, ka tas tumšu zilais ir tas pamatālga un zeltinās piemaksas. Veselības sektorā, jā, tur liela daļa bija arī tās piemaksas, bet arī vidējais tas pamatatalgojums tika celts. Liels paldies! Tagad nedaudz pavisam, kamēr jūs domājat jautājumus vai rakstat viņus čatā, es pavisam nedaudz parādīšu, kur tad var atrast inflāciju mana ekonomika. Kopā ar jums klikšķinot, tā kā šeit ir tā kā galvenais atvērums. Sākšu pavisam ar mazajām klasītēm, jo mums mana ekonomika materiāli ir pieejami no 1. Līdz 12. Klasei. Tāpēc nedaudz, protams, inflācijas jautājums tiek apskatīts nedaudz citādāk šajās dažādās klasēs. Tāpēc pirmā, trešā klasē mēs ejam un šobrīd pirmā, trešā klasē pirmā lieta, kas tiek veidot, ir tiek iepazīstināts ar cenu kā tādu, ar tādu rādītāju kā cena, cauri tirgus un cenas tēmu, apskatot gan tirgus, gan preces un pakalpojumus, gan pieprasījumu un piedāvājumu. Te mēs redzam pavisam tādu tā kā ievada jau reālitājumu, kādā veidā veidojas tirgus, kā ir pieprasījums, piedāvājums un kurā brīdī tad veidojās tā cena. Šeit jau tiek veidots, kādā veidā, kas ir tas piedāvājums, pieprasījums, un kur mēs jau iepazīstamies ar to, ka cena veidojas, reku jau parādās, ka pieprasījums ar piedāvājumu satiekās, un var nopirkt par noteiktu cenu. Tas ir pats sākums, kādā veidā tiek bērni iepazīstināti ar šo tēmu. Cena parādās šeit pirmajā reizē. Tad skatoties nākamo klasšu grupu 4-6, šeit, protams, ir ļoti labi, ka var, piemēram, skolēni no citu klasšu grupām, kuriem nav šajās klasēs apskatītas kaut kādas tēmas, protams, var izmantot arī materiālus no citām klasēm, ja, piemēram, kaut kas ir aizmirsies vai tad var paskatīties atpakaļ, bet nu, šeit, piemēram, tas, ko mēs uztvērt un skolotāji, ar ko mēs sadarbojamies, uztvēr, ka 4.-6. Klasē varētu tikt mācīts vai varētu būt atbilstošs, tad šeit jau ir daudz precīzāk par to, kas ir cena, kā cena veidojas, kā cenas pieprasījuma piedāvājuma ietekmē mainās. Piemēram, cenu veidošanās, te ir dažādi piemēri, arī ir iespēja pārbaudīt sevi. Te mēs redzam, kā cena veidojas no dažādām sastāvdaļām un kas tad ir beigās tas iznākums.
un arī iespējams vēl pārbaudīt, un arī, protams, cenas un piedāvājuma pieprasījuma attiecības dažādos uzdevumos un schēmās jau. Reku mēs, piemēram, redzam, ja piedāvājums palielinās, pircēju skaits nemainās, tad cena tirgū samazinās. Tad caur dažādām schēmām mēs skatāmies, kādā veidā, un uzdevumiem skatāmies, kādā veidā tad cenas ietekmē pieprasījums piedāvājums. Šeit vēl netiek tā kā šī inflācijas tēma lielā, netiek ievadīta, bet tā kā vairāk caur šo mikro līmeni tieši cenu jomā. 7. 9. Klasē jau tā situācija ir citādāka, tirgus un cenas turpina runāt. Tirgus un cenas tēma turpina runāt par tirgu, par dažādiem tirgus veidiem, par dažādiem ekonomiskās situācijas sistēmas, tad ir arī cenu elastība, bet inflācija jau parādās arī tēmā nauda un monetārā politika, un šeit tad mēs redzam, ka ir arī lielākā daļa no inflācijas tēmas aptverta, tieši sākuma un izskaidrošanas tā kā stadijā, te ir inflācija un tās veidi, dažādi inflācijas veidi, te ir pieejama video par inflāciju, kā veidojas, dažādas schēmas, kas pastāsta loģiskās ķēdes, kādā veidā veidojas, nedaudz ir arī zīmējumi, tāpat tās arī uzdevumi un arī jautājums, kurš cieš inflācijas dēļ. Te mēs redzam gan noguldītāji, gan aizņēmēji, kā ietekmē, arī nedaudz vizuālais, ka mēs redzam, ka cenu kāpums, protams, ietekmē visvairāk zemes un vidējus, un augstajiem ienākumiem ir daudz mazāka tā ietekme, te ir nedaudz tā, un, protams, arī var pārbaudīt sevi. Un jautājums par deflāciju, nu, kā es jau teicu, šeit ir viss aptverošākais materiāls par arī deflācijas spirāli, ko es jau pieminēju arī monetārās politikas stāstā. Nu, tātad te ir apjomīgs materiāls ar daudziem video, daudziem uzdevumiem pieejams. 10. 12. Klasē šeit arī, protams, ir centrālās bankas nozīme, tiek sākt un sākt informācija arī par monetāru. 7. 9. Klasē vēl paliekot, tiek arī sākts runāt par centrālo banku, monetārās politikas nozīmību, kādā veidā tad inflācija tiek ietekmēta no centrālās bankas. Un te arī nobeiguma schēmā mēs varam redzēt, kā centrālā banka caur schēmu ierobežojošu vai stimulējošu politiku mazina tā kā inflācijas ietekmi vai deflācijas ietekmi un nonākot līdz cenu stabilitātei. Bet precīzāk šī tēma tiek iztirzēta tieši 10. 12. Klasē. To mēs redzam šeit. 10. 12. Klase. Te vairāk uzsvars tieši uz monetāro politiku. Pirmajās tēmās monetārās politikas vairāk jau instrumenti, mērķi un finanšu sektoru regulēšana. Bet, piemēram, monetārās transmisijas, protams, šeit ir parādīta monetārā transmisija, kādā veidā monetārā politika tieši nonāk līdz cenām. Te mēs kopā varam, nedaudz mums kādas minūtes ir, mēs varam paskatīties, kāda ir tā transmisija. Te ir tāda veida schēmiņa, bet tāds video, kā tad centrālās bankas īstenotās monetārā politika ietekmē tautsaimniecību un cenas, tad kā centrālā bankas procentu likmes ietekmē cenu dinamiku. Un paskatīsimies pa detaļām. No sākumā centrālās bankas procentu likmes ietekmē gaidas un naudas tirgus procentu likmes, pēc tam jau dažādas aktīvu cenas, pēc tā, cik cilvēki pēc savām gaidām un jau naudas procentu likmēm izvēlās investēt, patērēt vai ieguldīt kādos finanšu aktīvos, kas, protams, ietekmē finanšu aktīvu cenas. Pēc tam tas, protams, gaidas un gan dažādas finanšu aktīvu cenas ietekmē algas un cenu noteikšanu un attiecīgi pieprasījumu piedāvājumu preču tirgu un darba spēka tirgu, kas savukārt ietekmē gan vietējās cenas, gan importa cenas no tieši valūtas kursa un rezultātā ietekmē inflāciju. Nu, tādā veidā schematiski tiek parādīta šī loģiskā ķēde, un to mēs varam tā kā apskatīt un arī pēc tam pārbaudīt šajos uzdevumos. Nu, tas īsumā par to, kur tad mēs redzam inflāciju mana ekonomika materiālos. Jā.
Paldies! Un tagad droši vien, ka mums ir palikušas 5 minūtes tieši kādai labai diskusijai, tad laikam ir kādi jautājumi čatā, es neesmu apskatījusies. Paldies! Ja skatās, ka čatā Everitē jautājums ir, kāds ir reālais algu pieaugums un ceļš saistībā ar izglītības darbiniekiem. Un, jā, par izglītības darbinieku, man liekas, ir tādā diezgan neapskaužamā situācijā, kad statistiski izskatās, ka tā alga pieauga nu, diezgan viena no labākajām Latvijā, bet nu, mainās, cik saprot, tas slodzi, cik daudz ir jānostrādā, lai to algu saņemtu. Citās nozarēs nu, nav tā statistika tik ļoti ietekmēta, ka tur, ja tā alga pieauga, tad viņa pieauga. Bet, nu, kad reālā alga pēc būtības ir nu, no bruto algas atņemot inflācijas ietekmi, un varbūt tagad vēlreiz nešāroši, bet nu, tur tā atšķirības ar tiem stabiņiem bija diezgan pamatīga, un kad reālā alga tomēr arī turpina pieaugt. Kamēr domāt jautājumus, es gribēju piebilst vēl Kristi stāstītajam par manu ekonomiku. Ja kāds no jums ir arī piedalījies semināru ciklā par manu ekonomiku, tad varbūt arī esat saklausījuši to, ka būtiski, mēs tiešām esam centušies manā ekonomikā šo informācijas pēctecību ielikt. Un arī skolotāji, kas šobrīd mācā vidusskolā un arī pamatskolā, ir atzinuši, ka, protams, ka varbūt tās skolēni vēl nav sagatavoti tik daudz, lai varētu uzreiz arī ļoti tā kvalitatīvi tieši manas ekonomikas, ja šo informāciju izprast konkrētajām vecuma posmām. Tādēļ, protams, mēs arī strādājam ar sākumskolas skolotājiem un aicinām viņus jau arī tātad šo izpratni ielikt un veidot. Un tieši tādēļ arī jūs varat arī savā skolā mudināt savus kolēģus, kas strādā jaunākajās klasēs, arī aktīvāk izmantot sociālo zinību mācību procesā. Manu ekonomika, arī par šiem ekonomikas jautājumiem nebaidīties runāt, un jūs saņemsiet jau sagatavotākus skolēnus un varēsiet, protams, arī kvalitatīvāk un vairāk varbūt tās arī nu, ar viņiem savās mācības stundās projektos par ekonomikas tēmām runāt. Bet man bija jautājums arī Kristai tieši par to pēdējo, ko tu pieminēji. Tu arī, kad stāstīji par inflācijas mērķi un tiem 2%, kāpēc ir tas, teici, nu jā, centrālajā bankai vieglāk to monetāro politiku īstenot, bet mēs jau arī zinām un rakstam, ka nu, tos gala lēmumus pieņem Eiropas centrālā banka. Varbūt tās tu var pavisam tā īsti paskaidrot, nu mēs esam, protams, saistīti Nacionālā banka, Latvijas banka un Eiropas centrālā banka. Kāds tad ir tas mūsu loma pienesums, lai to lēmumu pareizo to monetārās politikas lēmumu inflācijas ziņā varētu ECB pieņemt? Jā, šobrīd kopš eiro ieviešanas, protams, Latvijas banka darbojās kopā ar Eiropas centrālo banku un citām Eiropas sistēmas bankām un pieņemot šos lēmumus, pieņem arī Latvijas banka. Tātad Latvijas bankas prezidents kā viens no 25 cilvēkiem, kas piedalās Eiropas centrālo banku padomes sēdēs, katram no šiem cilvēkiem, kas piedalās gan Eiropas sistēma, Eiropas centrālo Centrālās bankas valde, gan prezidente, gan arī visiem Nacionālo centrālo banku prezidentiem ir katram par vienu balsi. Un rezultātā netiek svērts īsti, cik liela valsts, cik daudz iedzīvotāji, cik bagāta valsts, bet katrs cilvēks no centrālās bankas piedalās savā personā, nevis kā valsts pārstāvis līdz ar to, lai tādā veidā pieņemtu vislabākos lēmumus. Un lēmumi tiek, protams, sagatavoti gan mūsu mājās, gan arī tiek gatavoti šie prezidenti lēmumu pieņemšanai arī ECB. Tātad process bieži vien ir ļoti garš. Mēs savā Latvijas bankā, protams, analizējam ne tikai Latvijā notiekošo, bet arī notiekošo eiro sistēmā un gan finanšu tirgos, gan ir reālajā ekonomikā un šo visu informāciju savācot kopā un veidojot stāstu, kādai tad tai monetārai politikai eirozonā vajadzētu izskatīties ne tikai no Latvijas perspektīvas, bet no visas eirozonas perspektīvas, jo mēs labi zinām, ja Eiropa attīstīsies, tad arī Latvijai, protams, attīstība būs daudz labvēlīgāka, situācija attīstībai būs daudz labvēlīgāka.
Un tādēļ katrs prezidents tātad tiek sagatavots un dodās kopā vai attālināti vai dodās uz Frankfurtu, un šie lēmumi tiek pieņemti diskusiju gaitā.